Čempionāts šeit tiek iesākts ar Slovākijas un Vācijas spēli. Dažus latviešu fans arī satikām, bet visi saka, šodien vēl tāpat ir tāda tehniskā diena, kad tiek saprasts, kur kas atrodas, kur vispār ir viesnīca un kas ko šeit vispār maksā. Kur paliekat pa nakti? Mēs vispār 20 minūtes attālumā pilnīgi ārā no Ostravas. No Ostravas, jo baigi cenīgi uz hoteļiem. Sanāca 350 eiro. Par cik naktīm? 3 vai 4? 3. 3 naktīm. Taksis bija ļoti, ļoti dārgs. No vilciena stācijas līdz viesnīcai bija ļoti dārgi. Cik daudz bija? 80 eiro par 11 kilometriem. 11 kilometrs. 1100 pounds izmaksāja pašas biļetes uz četrām spēlēm. Pirmajām četrām spēlēm, jo nācās pirkti kopējās biļetes, kas ir dienas biļetes. Compared to Germany, salīdzinot ar Vāciju, ir dārgi. No, I don't think so, no. It's less expensive. Nē, es tā nedomāju. Šeit ir lētāk nekā Vācijā. Yes, in Germany. Šodien daudz latviešu jau manījāt, vai vēl nav sadraudzis? Vēl neesam. Vēl neesam. Rītā būšu bet, vairāk. Bet zinu, ka rītdien jau brauc arī no Anglijas brauc. Mēnes jūrā dzīļo! Kādu šīsko kumplēni! Sveitiņu jau tu Atgādināšu, ka Latvijas izlases pirmā spēle būs rītvakar, kad spēkos būs jāmērojas ar Polijas valstsvienību. Esmu saziņā ar vairākiem Latvijas faniem, kuri brauc, un viņi ir pilnīgi pārliecināti, ka rītā šeit viss būšot pilns ar latviešiem. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Ostravas, Čehijā.